Re! Viss ēters ir te! Jau 7. Reizi Dzintaru pludmales atpūtnieki var ne tikai baudīt vasaras priekus, bet arī aplogot brīvdabas tēlniecības izstādi Mākslas liedaks. Šogad tās tēma ir Komēta nāk. Tā ir dabas parādība, kosmos, univers. Tas ir kaut kas arī skaists, reizi arī noslēpumains un biedējošs. Varbūt arī kopš bērnības daudz atcerās tādu grāmatu Tuvis Jansons par trolīšiem uminiem Komēta nāk. Šīs aspekts varbūt kaut kas ir bērnišķīgs un reizē dramatisks, tas, kad varbūt arī apokaliptisks. Tieši Tuvis Jansones daļrada iedvesmojusi arī izstādes jaunākās dalībnieces Grietas Siliņas darbus. Es izdomāju, ka pie tā arī jāpieturās tieši pie tās ainas, kad viņi staigā pa izžuvušu jūru un viņi meklē ķekatas no visādiem nogrimušiem kuģiem. Un tad viņi šajā darbā tā kā gaida to komētu. Tāpat izstādē aplūkojami Lielijas Dineres, Andra Losa, Oto Holgera Ozoliņa, Matiasa Jansona un arī Roberta Dinera darbi. Mākslinieks atzīst, ka radīt darbus izstādē pludmalē ir liela atbildība, jo apmeklētāju pulks ir plašs. Tas varbūt skaļi būtu teiks, bet tā varētu būt Latvijā apmeklētākā izstāde, jo cilvēki gribot, negribot, ciemiņi, ārzemnieki, vietējie brauc un noiet garām, pat nezinot, ka nepievēršot ar uzmanību, ka tā ir izstāde, bet citi aplūko. Arī darba dienas vidū sastaptie Dzintaru pludmales viesi izstādē pievērš uzmanību un šo ideju atzīst par ļoti interesantu. Es pirmo reizi redzu, ka kaut kas tāds ir, jo pārsvarā tikai daba, bet nekādas mākslas īstenībā pirms tam neesmu redzējis. Tā kā ļoti patīk, ka tuvāk dabai un jūrai kaut kas tāds ir izveidots. Tā kā izstāde aplūkojama visu diennakti, mākslas mīļotāji īpaši aicinātu uz Dzintaru pludmali doties vakarpusē, kad mākslas darbi gaismu spēlēs sasaucas ar saulrietu. Mākslas liedaks Dzintaru viesus gaidīs vēl līdz 11. septembrim. Anete Ašmane Vilsone, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.